satnākam katru dienu uz, no rīta uz treniņiem un daram lietas, mēs ar savu ķermeni tīram grīdas. Mēs vienkārši laužam sevi tā, ka es nevaru vairs iedomāties, kur cilvēks var sevi vairāk izlaust. Tā kā ne tikai fiziski, bet arī emocionāli. Manu bērnību var raksturot vienā vārdā dejošana. Un pārsvarā tā bija dejošana skola, skola dejošana, dejošana skola, skola dejošana. Ja es varēju kādreiz neaiziet uz skolu, tad uz dejošanu nekad nevarēju neaiziet, jo mums bija tāda komūna, kuru bija izaudzinājuši kā tādus zaldātiņus, kas mīlēja to, ko darīja, un vienkārši bija ļoti pakļāvīgi un laimīgi, priecīgi mēs bijām. Bet mēs stil saglabājam to tādu zaldātiņu statusu, ka tu esi darītājs. Tevi veido par darītāju. Es savus deju biedrus redzēju daudz biežāk nekā savu ģimeni. Man tas, nu tā kā, man visa bērnība raksturojas ar to, ka man ir deju biedri, kas bija mana ģimene, mani vecvecāki, mana ome, mans vecais tēvs un mana tante. Un savu tēti, mammas pārsvarā vienkārši neatceros. Man bija tās divas ģimenes, kas tā savstarpēji korelēja visu laiku kopā. Man sev ir jautājums par šo, vai tā man ir spītība, kad es to sāku darīt, jo skaidrs, ka visu man bērnību ir pagājusi deju skola, tad es iestājos augstskolā, kas nebija saistīta ar horeogrāfu profesiju. Man pirmā izglītība ir Rīgas Tehniskajā universitātē iegūta uzņēmējdarbība un vadīšana. Un paralēli tai es vienā brīdī izdomāju, ka man vajag kaut ko papildus vienkārši darīt. Bet dejošana visu laiku ir aktīva manā dzīvē, tas ir tas, ko es protu. Es iestājos Latvijas kultūras koledžā. Un paralēli bakalaura studijām Rīgas Tehniskajā universitātē es mācījos kultūras koledžā. Un tad es otrā semestra izskaņā dabūju traumu. Un tad bija tāda ļoti... Sauksim to par amizantu situāciju, kad es sēdēju pie ķirurga kabinetā un man teica, ka man liks ģipsi un man ienāca tētis kabinetā un viņš pa visu vienkārši kabinetu nobļāvās. Yes, tu nedejosi! Un es sēdēju, nu tā kā vēl tādā, nu es nejūtos ļoti pieaudzis, tajā brīdī es varētu savu nosaukt par lielu bērnu. Un es vienkārši sēdēju un domāju, nu jā, okei. Okay. Bet... Savukārt man patika ģipšu noņemšana, jo ķirurgs man teica, nu, tu pa māju var staigāt tā kā bez kruķiem, bet tad, kad tu izdeju uz ielas, tad liec, nu, tā kā atkal atgriezies pie kruķiem. Un es izgāju no tā ķirurga kabineta, man mamma man sagaidīs, viņai iedeva kruķus un aizlic uz mašīnu, jo es sapratu, ka mana dzīve ar kruķiem ir beigusies. Un kaut kā pamazām, nu, tā kā tas viss ieriktējās, ka man bija jāatsāk staigāt, es aizgāju dejot uz dzirnām. Un tad pienāca brīdis kultūras akadēmijas horeogrāfijām, un tad man bija moments visu vai neko. Un es sapratu, ka ja es to neizdarīšu tajā brīdī, tad vēlāk es to neizdarīšu. Un man nebija daudz variantu kaut kā priekš sevis to. Es sapratu, ka tā visa iepriekšējā mana vēlme ar plānu B, kurš bija ļoti aktīvs, kas bija visa mana ekonomiskā izglītība, ir bijusi tik spēcīga, ka tas plāns A, ko es patiesībā gribu, nekad arī tā nav realizējies. Un tad es tā pieņēmu to lēmumu, kad es eju un tad skatos, kas ar mani notiks. Jo sākumā arī akadēmijā iestājoties man paņēma kā brīvklausītāju, jo mūsu profesore, viņi apzinājas to, ka man patīk visu kaut ko organizēt un darīt vēl blakus visādas dažādas aktīvas lietas, un viņa teica, es tev dodu pusgadu izdomāt, vai tu gribi studēt horeogrāfos, vai tu negribi. Un tā tas viss arī vienkārši aizgāja, ka pārējās lietas ļoti dabiski, smagi dabiski, citreiz atslēdzās. Man mamma arī bieži vien atkārto, ka, ja tu tagad esi izvēlējies šo profesiju, tad ej līdz galam. Ej līdz galam. Viss. Un to es arī daru. Tad, kad es pabeidzu horeogrāfus, man bija stāvoklis, kas vispār, tā kā, kas varēja pārtikt no gaisa. Man likās, ka man nav jēd, jo mans organisms bija neregulāra gulēšana, neregulāra ēšana, visu laiku pavadu laiku, deju zālē, visu laiku trenējies. Tu tā kā esi fiziski tāds ļoti
aktīvs, labā formā, bet tajā pat laikā tu nevar būt labā formā, jo tu regulāri neguli, tu neēd un vēl visi citi 199 iemesli. Tam visam sakoja, bet tas lielākais depresīvais stāvoklis man bija, kad es pabeidzu horeogrāfus un es nopirku biļeti vienā virzienā uz Londonu. Un es to darīju bez tādas lielas apziņas, kāpēc es to daru, un tikai aizbraucot uz Londonu, es sapratu to, ka man vajadzēja sevi izvilkt laukā pašai, jo neviens cilvēks man nevar izvilkt laukā no tā stāvokļa, kurā es biju. Es aizbraucot uz Londonu, es dzīvoju no drauga pie drauga, no drauga pie drauga. Man bija viens brīdis, kad es varēju palikt uz ielas reāli. Un man bija tik ļoti jau vienalga, kad es domāju, bāc, visi cilvēki guļ Hyde Parkā ar koferiem, kāpēc es nevarētu. Man tas ir jāpamēģina, bet man, paldies Dievam, ir brīnišķīgi cilvēki apkārt, un es sazvanīju savu draudzeni Rīgā, un viņa sazvanīja savus draugus Londonā, un es ievācos pie diviem fantastiskiem puišiem uz konkrētu laiku, līdz es pēc tam varēju savā regulārajā dzīves vietā ievākties. Un viņi vienkārši man izvilka, jo viens bija kinokritiķis un otrs bija fotogrāfs. Saku pagātnē, jo mēs vairs neesam komunikācijā praktiski nemaz, tāpēc, bet tas bija fantastisks laiks. Viņi tā pacēla mani gan ar filmām, gan mēs centāmies visu kaut kur iet socializēties un... Jā, un tad bija tas brīdis, kad kaut kas sāka mainīties, un es vienu vakaru braucu no darba. Tā seriāla sajūta, kad brauc pār Temzai, Big Bands paliek fonā, un tad es saprotu, ka es esmu šeit ne tāpēc, kad ir kaut kādi cilvēki vai notikumi, bet tāpēc, ka... Ja es paliktu Rīgā pēc studijām, es vienkārši paliktu uz gultas, un man šķiet, ka vecāki mani barotu, bez maz vai karotu mutē, jo es jūtos tik nespējīga un tik, nu tā kā, apēsta no iekšpuses uz āru. Un priekš manis tā kā tas bija ļoti tas smagais posms, ka visu laiku bija šāda te staigāšana, un tu saproti, ka tu nevar dabūt to tā kā ideālo stāvokli, bet tu visu laiku esi tādā trepē. Es atgriezos no Londonas, jo es ieguvu traumu, un es sapratu, ka es ar Londonā esot ar to netikšu galā, ka man vajag mājas, un man vajag savus cilvēkus, arī savus ārstus, kas zina manu ķermeni, kas man ātrāk palīdzēs atgūties no iegūtās traumas. Jo es tomēr esmu profesijā, kur ķermenis ir mans instruments, un es sapratu, ka... Nebūs aršana, ja es turpināšu tā vienkārši kaut ko tur kaut kā parasti, jo tas gadījums, kad es dabūju traumu, bija diezgan mistisks. Man treneri bija sagatavojusi treniņu plānu un es skrēju pa Londonu kādējā savā fiziskajā skrējienā un es šķērsoju ielu. Es liku soli ar vienu kāju un es skatos, ka mašīna brauc un es liku to pašu kāju atpakaļ, es slīdēju. Tad es izdomāju, ka es likšu ar kreiso kāju soli uz priekšu. Un redzu, ka nākamā mašīna brauc, un es liku kreiso kāju atpakaļ, un ar to kāju es arī paslīdēju. Un es domāju, ka es izmežģīju potīti. Un tad es tā kaut kādas divas nedēļas turpināju trenēties tādā vēsā garā. Protams, ka es atskrēju mājās, tur man potīti sapampusī, augstā kompresē, krēmi smēris, visu, ko var dabūt tajā brīdī uz sitienu. Un pēc tam man bija pirms... vieniem iestāju pārbaudījumiem Londonā 3 stundu workshops meistarklase. Un es pēc tās meistarklases nevarēju paiet. Un tad es sapratu, ka kaut kas tur nav riktīgi. Un tad man ļoti ātri izdevās jau atkal kaut kāds tas tāds svētība, tā teikt, manā dzīvē ar cilvēkiem. Man izdevās atrast vienu manuālo terapēti, pie kuras es tiku ļoti ātri nākamajā dienā. Un viņa man saka, tev šķiet, ka tu izmežģīji potīti? Es saku, nu jā. Viņa saka, nē, tev ir īsis ciegurnis, tev viena puse ir šāda un otra ir te. Un tad es tā, nu labi, un tad viņa man nolika uz kājām, bet nu tas prasīja laiku, un tāpēc es visādi domāju variantus, un es nonācu līdz tam, ka atgriešanās Rīgā būs labākais. Lai gan es pat nezināju, ko es darīšu, tā kā, kas būs tālāk, jo es atbraucu, tā kā, hello! Dēja man ir dzīves lielākā mīlestība un lielākā sāpe vienlaicīgi.
Es domāju, ka droši vien tas būs visu dzīvi, bet par ko es priecājos, ka ir brīži, kad es esmu tādā ciešana jūrā un es tajā ciešana jūrā peldu un radu savus darbus. Bet tad pienāk brīdis, kad tu saproti, kā tas ir radīt darbu, ka tev ir labsajūta. Un tas šobrīd notiek strādājot ar manu komandu pie jaunās dejas izrādes, kad ir tāds kaut kāds absolūti kaifīgs piepildījums par to, ko mēs darām kopā. Es ar savu komandu šobrīd veidojam laikmetīgās dejas izrādi augšu pa lejupējošām kāpnēm. Šis mums ir ļoti liels izaicinājums, jo vienīgais mūsu resurs, ar ko mēs veidojam šo izrādi, ir cilvēku, un tas ir mūsu lielākais ieguvums, un nevienā brīdī nav zaudējums. Un izrāde ir par jau kārtējo iekšķīgo procesu, kas ir saistīta ar manu šķiršanos, kas bija tā kā tāds iegrūdienu punkts visam. Un tas viss tālāk ir aizvedis līdz tam, ka darba procesā mēs esam nonākuši kopā līdz tam, ka patiesībā tā izrāde ir par satikšanos ar sevi, ar tādu savu iekšējo pasauli, to labsajūtu, kuru es arī kā cilvēks ļoti reti, kad esmu piedzīvojis, lai arī tā kā deja paceļ mani spārnos, bet jautājums ir par to, jā, deja ir paceļ mani spārnos, bet vai es esmu laimīga tajā visā procesā, ja deja ir mans darbs, tā kā. Un ķermens ir mans instruments, ja es to visu tā skurpulozi un strupi formulēju. Un tad tāpēc man ļoti patīk šis jaunais eksperiments par to, ka kā tas ir uztaisīt izrādi ar labu sajūtu, ar pacelājumu. Es nezinu, kas mums kā dejotājiem vai choreogrāfijām ir jāizdara, lai mūs... Tā kā, mūs nav tā, ka mūs neuztver nopietni, bet tāpatās līdz galam mūs neuztver. Ir reizes, kad, piemēram, es meklēju sponsorus, un es zvanu uzņēmumam un jautāju, vai jūs varētu iedot tā kā, mums drēbes uz fotosesiju. Fine, uz fotosesiju viņi piekrīt iedot tās drēbes, bet pēc tam es nonāku situācijā, kas jautāju, varbūt jūs varētu mums ar kādu atlaidu vai kaut kā tās drēbes tā kā, turpināt dot uz izrādēm. Un viņi saka, nē, mēs jau atbalstam tur 300 pāris sportistus un mēs vairs nevaram. Tā kā jums neko iedot un nekā palīdzēt. Un tad man ir tāds jautājums. Bāc, kāpēc es noroku savu ķermeni, kāpēc es tam visam veltu laiku, ja, nu tā kā, es arī esmu sportists. Man tā kā, ja es eju pa ielu un skatos apkārt ir cilvēki, tad man šķiet, ka man ir vairāk traumu nekā viņiem visiem kopā. Un tā visa, tas viss tā kā mūsu ieguldījums ir tāds, ka mēs atnākam katru dienu no rīta uz treniņiem un daram lietas, mēs ar savu ķermeni tīram grīdas. Mēs vienkārši laužam sevi tā, ka es nevaru vairs iedomāties, kur cilvēks var sevi vairāk izlaust. Tā kā ne tikai fiziski, bet arī emocionāli. Un mēs konstanti strādājam ar radošumu. Un tas man šķiet, tā ir mūsu tāda lielākā uzvara arī šajā gadījumā, ka mums nav finansējuma, mums ir jāstrādā ar radošumu, bet cilvēki, radošums ir jātrenē, tas nav hobijs. Tā nav aizraušanās, tas ir kaut kas tāds, pie kā tu konstanti strādā, ej, lai tu saprastu, kā, ja tev nav resursa, kā, jā, mums ir cilvēku resursi, ko es nenoliedzu, bet ir naudas materiālais resurs, un ja viņa nav, kas, kā tu vari būt radošs, kā, ko tu vari izdomāt, un tā kā, kur rakt, smelt, un tad tu meklē tos veidus ceļus, kur aizvirzīties. Manā dzīvē tik daudz ciešanu ir tāpēc, ka ja es šobrīd uz to skatos, tad manuprāt, tas ir tāpēc, ka es esmu diezgan neapzināti dzīvojusi. Un tāpēc, ka mana tā funkcija dzīvē vienmēr bijusi darīt. Es protu darīt, ja man pasaka. Es ļoti labi izdaru, es izcili izdaru. Bet es to daru tā, kad tas viss nāk nevis no manis, bet tas nāk no tevis. Kad tu man pateiksi, es izdarīšu, fine, un viss,
Un, tā kā, un es, varbūt man būs kaut kur dziļi sevī par to viedoklis, kaut kādas domas, bet es, tas nenāks no manis, tas nenāks no manis tās iekšējās pasaules, pie kuras mūsdienās tik ļoti, ļoti aicina cilvēkus strādāt. Un tas ir super svarīgi. Strādāt ar savu iekšējo pasauli, lai tu pats pieņem savus lēmumus, lai tu izdari izvēles un lai tu piepildi sevi ar savu labsajūtu un lai tie, tās visas lietas, ko tu dari, ir apzinātas. Un tā apzinātība manā dzīvē ir kaut kas ļoti, ļoti jauns, ko es ļoti mācos, kas nāk ļoti ar lielu izaicinājumu, bet man ļoti patīk tā sajūta, kad es viņu apgūstu. Un jā, un tās ciešanas, tā kā es ļoti labi protu peldēt ciešanu jūrā, tā vispār nav problēma sadomāties kaut ko 5 minūtēs un aiziet, un tu tur peldi, vārties tajos dubļos un ņemies. Un, tā kā tā ir ierasta vide, kurā justies komfortabli, tas ir komforts. Un apzinātība man ir ļoti liels diskomforts, bet man ļoti patīk tā sajūta, ko es iegūstu tā jaunā. Un man patīk tā, kad man patīk tas, ka es beidzot tā kā spēju pārslēgties no tām ciešanām uz to labo. Un tas prasa nenormālu laiku, nenormālu to iedziļināšanu no sevī, pieņemšanu tās visas lietas, tās visas traumatiskās pieredzes. Un tas mans veids, kā to visu nodot tālāk, lai cilvēkiem varbūt arī kaut par kriptiņu kļūt labāk ir ar to manu mākslu meklēt tos ceļus. Runāt par to un nekautrēties. Nekautrēties būt tādai, kāda es esmu, jo ir ļoti viegli paslēpties aiz krēsla un tur palikt. Šobrīd es jūtos laimīga. Jā. Veidojot izrādi, socializējoties, tiekoties ar cilvēkiem, darbojoties jaunos projektos, strādājot ar bērniem, es ļoti izbaudu visu, ko es vien varu izbaudīt. Un tas ir tāds kaifs, ka tu saproti, ka tev ir labi. Tas ir kaut kas priekš manis nepiedzīvots, jo es tik ļoti esmu pieredusi būt tajā šitajā tās sajūtā. Un tagad ir tāds, yeah. Un tāds, ka gribas palikties arī tagad.